Re, viss ēters ir te! Šodien būtiska diena finanšu ministrs ir ceļā uz Saeimu, lai nodotu nākamā gada valsts budžeta projektu, bet Saeimas namā jau ir arī mūsu kolēģi Madara Līcīte, gatava ziņot par aktuālāko. Jā, Madara. Labrīt, Madara. Labrīt. Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, finanšu ministrs vēl nav sasniedzis Saeimas namu, bet mums sarunai pievienojās Saeimas sociālo un darblietu komisijas priekšsēdētājs, partijas attīstībai FAR, frakcijas priekšsēdētāja vietnieks Andris Skrida. Labrīt, un sakiet, kā jūs vērtējat sagatavotā budžeta projektu it sevišķi veselības aprūpē? Jā, labrīt, skatītāji, labrīt, Madara. Veselības aprūpes budžets nākamajā gadā pieaug par 130 miljoniem. Un ja mēs salīdzinām ar visām pārējām ministrijām, tad tas ir lielākais pieaugums. Skaidrs, ka ir nepieciešams vēl, bet būtiskākajām lietām, kuras tika diskutētas arī tieši komisijā visu pirmo šā gada pusi, tā ir onkoloģija, tās ir ārstu algas, tā ir paliatīvā aprūpe, tās ir arī retās slimības, tās ir arī algas maksas rezidentiem. Visām šīm lietām ir papildus finansējums un faktiski tās ir daļēji atrisināts. Onkoloģijas medikamenti, tiem ir papildus arī vairāki miljoni, protams, ar to nepietiek. Tas, ko mēs darīsim vēl Saeimā. Onkoloģijas jomā ir paredzēts arī dažādām iekārtām vairāk miljoni. Mēs caurskatīsim, cik no šīm iekārtām tiešām ir liederīgas un skaidrs, ka kopumā budžets šis ir atbalstāms. Vai ir jums kāds padomā, ko jūs noteikti gribētu rosināt vēl Saeimas komisijā skatot šo budžeta projektu, kurā būtu ir kāds pavisam nedaudz pietrūcis finansējumu? Jā, kā jau es teicu, mēs caurskatīsim to onkoloģijas sadaļu, kas Ne tikai onkoloģijas? Nē, mēs ne tikai, bet kā sākotnē mēs esam sākuši nesagaidot, protams, to, kas attiecas uz dažādām iekārtām, vai to tomēr, vai ja kaut kur mēs skatīsimies, ka tas nav liederīgi, mēs to pārvirzīsim tomēr uz medikamentiem. Medikamenti un jaunās paudzes medikamenti onkoloģijā ir tas, kas ir numur viens vēl papildus nepieciešams. Vai jūs paļausieties pašu uz savu viedokli, vai arī jūs klausīsiet kāds eksperts par šo aparatūru, kur būtu vajadzīga? Skaidrs, ka mēs ikdienā sazināmies un uzklausām eksperts arī Saeimas komisijas sēdēs. Un Saeima šodien lems arī par ierobežojumiem. Saeima jāpārapstiprina valdības pieņemtu ierobežojumu. Kā jūs tos vērtējat? Vai tie ir gana stingri un vai ar tiem pietiks? Gal galā jūs esat arī ārsts? Jā, jāsaka, ka pirmkārt ierobežojumi nāk mazliet par vēlu. Šeit ir tāds lauciņš kopējā, akmens neliels tāds kopējā valdības lauciņā. Bija dažas, var iespējams, politiskās partijas, kuras kavēja, ja tā to ierobežojumu ieviešanu. Nerunāsim vispār par tām partijām, kuras ir uzbūvētas. Es faktiski uzskatu, ir dažas tās jaunās partijas, kuras ir uzbūvētas, ja? Kā un būvē savu to politisko ideoloģiju šobrīd uz cilvēku kauliem. Viņas ir uzbūvētas, lai tiktu nākamajā Saeimā uz antivakserisma tādas platformas, kas ir pilnīgi un totāli nepieļaujami. Un es ceru, ka cilvēki to arī jau pamazām saprot. Un mums šobrīd ir jābūt visiem vairāk vienotiem. Ir jāaicina ik viens seniors, kurš vēl nav paspējis vakcinēties, tiešām izvakcinēties, un arī jāpieskata pašiem savi seniori, gan bērniem vecāki, gan kādi vientuļie pensionāri laukos, jo slimnīcas patiešām sāk pārpildīties. Stradiņa slimnīcā jau ir vairākas parastās nodaļas, kur mēs esam ārstējuši citas slimības jau ir slaikta. Jā, mēs arī esam stāstījuši par šiem Covid nodaļām. Sakiet, vai jūsuprāt ar šiem ierobežojumiem būs pietiekami vai tomēr ātrāk vai vēlāk vajadzēs atgriezties gan valdībai, gan Saeimai pie stingrākiem noteikumiem? Jā, un es domāju, ka mums, diemžēl, lai kā mums tas nepatiktu, būs nepieciešami stingrāki ierobežojumi arī nākotnē. Droši vien, ka, teiksim, jau nākam nedēļ tie tiks izlemti kā viens no stingrākiem ierobežojumiem. Iespējams būs skolēnu brīvdienu pagarināšana,
varbūt tas kaut vai vismaz 5. 12. Klasēm, ja, nevis 1. 4. bet tā, šis ir tas posms, kur vīrus diezgan strauji var pārnesties un arī vakcinācijas aptvera, kā zinām, nav vēl tik liela, bet faktiski, ko es vēl gribēju piebilst, mēs šobrīd, jau šobrīd mēs esam pirmajā vietā pasaulē tieši COVID reanimācijas intensīvās terapijas pacientu skaita ziņā. Tas mums šobrīd jau ir vislielākais, tā kā ar šiem ierobežojumiem. Viņi, protams, ir jāievēro un katram pašam cilvēkam vispirms ir jāsaprot, nu, neiesim tur, kur šobrīd nevajag un nestrādāsim klātienē, bet ja var strādāsim attālināt. Vai jūs varat arī vakcinētajiem vajadzēt, tam ir arī vēl stingrākas nosacījumas un vai mēs varat atgriezties pie situācijas, kad ir šis lockdowns? Nu, tas ir atkarībā, kā mēs to lockdownu katrs izprotam, bet jā, es paredzu, ka iespējams būs nepieciešami lielāki ierobežojumi arī vakcinētajiem, diemžēl, cilvēkiem. Piemēram? Piemēram, uz laiku, kas šobrīd vēl nav, jā, notiek vēl šie interešu pulciņi, piemēram, šis arī 2-3 nedēļas mums būs, lai mēs pārciestu šo ziemu, šo rudeni pēc iespējas ar mazākiem mūsu cilvēku zaudējumiem. Un mēs esam kopā vispār tikai zem 2 miljoni. Ja? Mēs runājam par emigrantu atgriešanu, par dažādām demogrāfijas problēmām. Bet šeit pēc prognozēm, ja mēs neko nedarīsim, mums mirs vairāki tūkstoši cilvēku šoziem, kurus mēs varam glābt. Liesams par šo skarbo prognozi. Kolēģi, tagad vārds jums. Jā, paldies Madara Līcīte no Saimas, kura tātad dažādas aktualitātes arī šodien lemjamas un, kā zinām, attālinātajā režīmā Saimas deputātiem atsākot.